Viņas vidzemē gandrīz pusgadu bērniem nebija iespēja saņemt valsts apmaksātu bērnu neirologu konsultāciju. Vienīgā ārste, kas konsultēja, izveidoja privātu praksi, taču bija gatava sniegt arī valsts apmaksātu pakalpojumu. Saņēma ministrijas amatpersonas apstiprinājumu, ka no šā gada sākuma finansējums būs, taču pēc pirmā mēneša tas apturēts. Tagad ministrijā skaidro, ka jāprecizē dati un sola, ka bērni bez speciālista nepaliks. Tikmēr pieteiktā vizīte jāatsaka vairāk nekā 200 bērniem. Skaidro devās Vidzemes televīzija. Vidzemes bērnu veselības centrs Apelsīns darbu sāka pagājušā gada 1. Jūlijā. Iestādē konsultē bērnu neiroloģi Baiba Treja, kas līdz tam strādāja citā veselības aprūpas iestādē un bija vienīgā bērnu neiroloģi Vidzemē, kas šo pakalpojumu sniedza par valsts līdzekļiem. Tomēr arī strādājot privātpraksē, ārste vēlējās sniegt valsts apmaksātas konsultācijas. Pirmo pusgadu bija dažādas birokrātiskas peripētijas, mums bija jāizpild dažādi noteikumi, kas principā ir arī izpildīti un tika saņemts novembrī Rinalda Muciņa parakstīta vēstule no veselības ministrijas, ka finansējums jaunajam gadam, tas ir 2015. Gadam, ir piešķirts. Bet jau decembra beigās iestāde saņēma ziņu, ka līgums par valsts finansējumu tiks slēgts tikai uz vienu mēnesi, un janvāra beigās tas tika apturēts. Tikmēr februāra mēnesī rindā pierakstīti jau vairāk kā 200 bērni. Cilvēki ir sarakstījušies pilns februāris, un mēs esam spiesti zvanīt bērnu vecākiem un ziņot, ka šis pakalpojums atkal ir pa maksu. 5-gadīgā Oskara vecmāmiņa stāsta, ka arī viņa sestdien saņēmusi ziņu no daktēras Trejas privāta prakses, ka par vizīti nāksies maksāt pilnu summu. Kundze uzsver, bērns ir invalīds, kuram regulāri ir jāapmeklē dažādi ārsti, tāpēc cita varianta kā maksāt nesot. Valsts mūs tagad, nu jāsaka, māna, ja, jo daktēri, ka mēs bijām pēdējo reizi, pateica, ka būs ar 1. Janvāru būs par brīvu. Bet tagad ir jāmaksā, bet nu, no tā jau tu neizbēgsi, nu, ir jāmaksā tā nauda, lai mēs tiktu pie to ārsta. Veselības ministrijā skaidro, ka šāda situācija izveidojusies jau gada beigās. Daktēres Trejas bijusī darba vieta ir apstrīdējusi Nacionālā veselības dienesta lēmumu par valsts finansējumu piešķiršanu ārstes privātpraksē, pamatojot to ar nepatiesas informācijas sniegšanu par ārstes agrāko atalgojumu. Lai ministrija varētu pieņemt lēmumu attiecībā uz to, vai šis nu, Nacionālā veselības dienesta lēmums slēgt līgumu ar Apelsīnu, ar šo te Apelsīnu ir pamatots un likumīgs vai nav, tad tika palūgti precizētie dati no valsts iestādes šajā gadījumā no valsts ieņemuma dienesta. Veselības ministrija nepieciešamo informāciju jau ir saņēmusi, un šīs nedēļas laikā tiks pieņemts lēmums, vai Nacionālais veselības dienests slēgs līgumu ar bērnu veselības centru Apelsīns vai tomēr nē. Laura Grantiņa, Marks Ēķis, Vidzemes televīzija.